Pat ja eju es cauri ēnu un nāves ielejai, tava mīlestība bailēm liek bēgt. Pat ja apkārt man dzīves vētras, es nešaubīšos, tava klātbūtne man liek pastāvēt. Pat ja eju es cauri ēnu, tava klātbūtne man liek pastāvēt. Es nebaidīšos ļaunumā, jo mans Dievs ir ar mani. Jā, Dievs ir ar mani. No kā man baidīties, no kā man baidīties? Gaismu redzu es, kas ar spīdēt sirdī paļāvīgai. Šai gaismai nav nekā līdzīgā. Es būs arī gals visām sāpēm, bet līdz šī diena nāc. Tavu vaigu meklēšu.
Šodien ir svētki, trīsvienības svētki. Un šajā svētku dievkalpojumā mēs sveicam jūs visus šajā rītā, arī tos, kas ar mums ir tiešsaistē, un arī tos daudzos, kas šo pieredzēs katrs savā laikā, katrs savā vietā vēlāk. Mēs iesāksim Tēva un Dēva un Svētā Gara vārdā. Žēlastība un miers jums no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Izsūdzēsim Dievam savus grēkus. Visuspēcīgais Dievs, sirdžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man kauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad aplieciniet to sacīdami jā. Dievs to ir dzirdējis, un uz tādu jūsu grēksūdzi, kā aicināts un iecēls Dieva vārda kalps, sekodams Kristus pavēlēji, es jums pasludinu Dieva žēlastību un visu jūsu grēku piedošanu. Tēva un Dēva un Svētā Gara vārdā. Ieklausīsimies trīsvienības svētku psalmā. Kungs mūsu valdniek, cik augsti godājams Tavs vārds visās zemēs. Tava varenība sniedzas pāri debesīm, no bērnu un zīdaiņu mutes Tu sevisi sataisīji spēku. Dēļ saviem pretiniekiem apklusināts kauģus un ienaidniekus. Kad es redzu Tavas debesis, Tavu roku darbu, mēnesi un zvaigznes, ko Tu esi radījis, kas gan ir cilvēks, ka Tu viņu piemini, un cilvēka bērns, ka Tu viņu uzlūko? Tikai mazliet, Tu viņu esi atšķīris no Dieva. Ar godību un varenību Tu viņu esi pušķojis. Esi to darījis par valdnieku, par Taviem radījumiem. Visu Tu esi novicis pie Viņa kājām. Gods vai ir Tēvam un Dēvam un Svētajam Garam. Gods Dievam.
visspēcīgais mūžīgais Dievs, kas saviem kalpiem esi devis žēlastību, patiesās ticības apliecībā, atzīt tavas mūžīgās trīsvienības godību. Un pielūgt tavas varenās majestātes vienību, mēs tevi lūdzam. Dod, ka šīs stiprās ticības spēks mūs sargā no visa ļaunā. Caur tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu. Lasījums trīsvienības svētkos no apustuļu darbu grāmatas otrās nodaļas. Bet Pēteris nostājies kopā ar tiem 11, skaļi balsī uzrunāja ļaudis. Jūdu vīri un visi, kas dzīvojat Jeruzalēmē, lai jums top zināms, uzmanīgi klausieties manus vārdus. Viņi nav piedzērušies, kā jūs domājat, jo vēl ir tikai dienas trešā stunda. Bet tagad notiek tas, kas sacīts caur pravieti Joelu. Pēdējās dienās notiks, saka Dievs, es izliešu savu garu pār visu miesu, un jūsu dēli un jūsu meitas pravietos, un jūsu jaunekļi skatīs redzējumus, un jūsu sirmgalvi sapņos sapņus. Un arī par maniem kalpiem un manām kalponēm es izliešu savu garu tajās dienās, un viņi pravietos. Es darīšu brīnumus augšā debesīs un zīmes apakšā uz zemes, asinis, uguni un dūmu mākoņus. Saule pārvērtīsies tumsā un mēnes asinīs, pirms nāks kunga lielā un spožā diena. Un tad ik viens, kas piesauks kunga vārdu, tiks izglābts. Izraeliešu vīri, klausieties šos vārdus. Jēzu, nācerieti, vīru, ko Dievs, kā jūs paši to zināt, apstiprinājis ar vareniem darbiem, brīnumiem un zīmēm, ko Dievs darīja caur viņu jūsu vidū, viņu, kas pēc Dieva nodomu un paredzējumu bija nodots jums, jūs viņu ar noziedznieku rokām piesitāt krustā un nonāvējāt. Dievs viņu uzmodināja no nāves sāpēm raisīdams, jo nāve viņu nespēja paturēt. Dāvids par viņu saka, es vienmēr esmu turējis kungu savā priekšā, tā ka viņš ir pie manas labās rokas, lai es neļodzītos. Tādēļ mana sirds līksmojas un mana mēle gavilē, un arī mana miesa dusēs cerībā, jo tu nepametīsi manu dvēseli šeolā. Nedz liksi savam svētajam pieredzēt iznīcību. Tu esi man darījis zināmus dzīvības ceļus, un tava klātbūtne piepildīs mani ar līksmību. Mani brāļi, es drīkstu jums sacīt droši par ciltstēvu Dāvidu. Viņš ir nomiris un apglabāts, un viņa kaps ir pie mums līdz pat šai dienai. Pravietis būdams viņš zināja, ka Dievs bija zvērējis kādu viņa pēcnācēju sēdināt viņa tronī. Paredzēdams to, viņš runāja par Kristus augšām celšanos, jo Kristus netika atstāts šeolā, nedz viņa miesa pieredzēja iznīcību. Redzi, šo Jēzu Dievs ir augšām cēlis, tam mēs visi esam liecinieki. Ar Dieva labo roku paaugstināts un saņēmis no Tēva apsolījumu par svēto garu, viņš to izlēja, kā jūs redzat un dzirdat. Dāvids gan neuzkāpa debesīs, tomēr viņš saka, Kungs sacīja manam kungam, sēdies man pie labās rokas, līdz es lieku tavus ienaidniekus par kājsolu zem tavām kājām. Lai viss Izraela nams tad no nešaubīgi zina, ka Dievs lika viņu par kungu un Kristu šo Jēzu, kuru jūs piesitāt krustā. Tā kunga vārds.
Šie vārdi sāpīgi iedzēla viņa sirdīs, un tie jautāja Pēterim un pārējiem apustuļiem: ko lai mēs darām, brāļi? Tad Pēters tiem sacīja: atgriezieties no grēkiem, un lai jūs ik viens to pat kristīti Jēzus Kristus vārdā grēku piedošanai, un jūs saņemsiet Svētā Gara dāvanu. Jo šis ir apsolījums jums, jūsu bērniem un visiem, kas vēl ir tālu, ko pieaicinās Kungs, mūsu Dievs. Viņš liecināja vēl ar daudz citiem vārdiem un tos mudināja: glābieties no šīs samaitātās paudzes. Tie, kas viņa vārdus pieņēma, tika kristīti, un tajā dienā viņiem piepulcējās ap 3000 dvēseļu. Un viņi bija uzticīgi apustuļu mācībai, sadraudzībai, maizes laukšanai un lūkšanām. Tā Kunga vārds. Šodien Trīsvienības svētkos mēs apliecināsim savu ticību ar Nīkajas ticības apliecības vārdiem, kas atrodama dziesmu grāmatas 25. Lapas pusē. Mēs ticam uz vienu vienīgu, visu spēcīgu Dievu Tēvu, kas radījis debesi un zemi, visu, kas redzams un neredzams, un uz vienu vienīgu Kungu Jēzu Kristu, Dieva vienīgo Dēvu, kas no Tēva dzimis pirms pasaules sākuma, Dievs no Dieva, gaisma no gaismas, paties Dievs no patiesa Dieva, dzimis neradīts, ar Tēvu vienāds būtībā, caur ko viss ir radīts, kas mūsu cilvēku un mūsu pestīšanas labad no debesīm nācis un miesa tapis caur Svēto Garu, no jaunavas Marijas un cilvēks tapis, kas par mums krustā sists zem Poncija Pilāta, cietis un aprakts, un trešajā dienā augšām cēlies pēc svētajiem rakstiem, un ir uzņemts debesīs, un sēž pie Tēva labās rokas, un godībā atkal atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Viņu valstībai nebūs gala. Un uz Kungu Svēto Garu, kas dzīvu dara, kas no Tēva un Dēva iziet, kas ar Tēvu un Dēvu vienlīdz pielūdzams un godājams, kas caur praviešiem runājis, un uz vienu svētu, vispārēju un apustulisku baznīcu. Mēs apliecinām vienu kristību grēku piedošanai un gaidām uz mirušo augšām celšanos un dzīvošanu nākamajā pasaulē. Thank you.
esmu tavs, tavs es, Jēzu. Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar jums visiem. Mēs ieklausīsimies šodienas lasījuma turpinājumā no Apustuļu darba grāmatas 2. Nodaļas. Ikviena dvēsele pildījās ar bijību. Gan daudz brīnumu, gan zīmju notika caur apustuļiem. Visi ticīgie turējās kopā un viss viņiem bija kopīgs. Viņi pārdeva savu mantu un īpašumus un izdalīja visiem, kā kuram vajadzēja. Dienu no dienas tie vienprātībā pulcējās templī
bet mājās tie lauza maizi un kopīgi ēda līksmībā un sirds vienkāršībā, slavēdami Dievu un baudīdami labvēlību tautā. Un kungs ikdienas pievienoja viņu pulkam aizvien jaunus izglābtos. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam Tevi svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija iru un notiek, kā mūžīga patiesība mūsos. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Viena frāze pēdējo mēnešu laikā man prātā ir palikusi visvairāk kā citas. Un tā ir no viena semināra par to, kā risināt sarežģītas sarunas. Frāze ir šāda. Iespaids, ko rada otrs cilvēks, nav viņa nolūks. Šo frāzi pēdējā laikā atceros atkal un atkal, cenšoties to īstenot dzīvē. Jo iespaids, kāds man rodas no otra cilvēka, rodas manī. Par to atbildīgs esmu es, un tas ir manī radies iespaids. Nolūks, kāds ir otram, pieder otram. Par to ir atbildīgs viņš. Un mans uzdevums ir nevis automātiski vadīties pēc mana iespaida par otru, bet jautāt pēc nodoma, censties saprast nodomu, censties sadzirdēt, saredzēt, sajust, kas ir un kāds ir otra nodoms. Iespaids, ko otrs rada, un viņa nodoms kādreiz var sakrist. Bet citreiz tās var būt kā pilnīgi dažādas valodas. Vasaras svētkos Jēzus mācekļi runāja daudzās atšķirīgās valodās. Nebija tāda viena visiem kopīgā. Un valodai, kā zināms, ir liels spēks. Dažkārt gramatikas grāmata ir tikpat spēcīga kā 100 lielgabalu vai spāņu armāda. Jo, piemēram, lielgabali jau sen ir apklusuši, armāda nogrimusi, bet pasaulē joprojām 21 valsts runā spāniski. Gandrīz pusotras simts tautām Krievijā oficiālā valoda ir krievu. Un iespējams tieši vecā Britu impērija bija tā, kas izplatīja angļu valodu tik daudzās pasaules vietās. Ar valodu tik daudz ko var panākt, jo tā ir viena no spēcīgākajām identitātes veidotājām. Valodai ir varens spēks. Vasaras svētkos Jēzus mācekļi dažādās valodās vēstīja par Dieva varenajiem darbiem. Par visiem tiem daudzajiem veidiem, kā ir piedzīvojuši mīlestības pieredzi, kā ir piepeši kļuvuši mīlestības pārņemti pret otru cilvēku, kā ir sajutuši visām maņām, ka pār cilvēkiem, attiecībām, notikumiem, pār pagātni un nākotni izvajas svētais savstarpējas saprašanās, savstarpējas mīlestības, viens otram pār nekad vairs nedarīšanas un piedošanas gars. Dažādās valodās mācekļi vēstīja labo vēsti, evaņģēliju, dažādos veidos to izpauda un nebija nekāda problēma. Nesākās ne mazākie strīdi par to, ka viens saka tā un otrs saka citādāk, ka vienam ir tāda pieredze un citam cita, ka viens īsti nesaprot, ko cits saprot, jo katrs šo vēsti dzirdēja savā dzimtajā valodā. Taisnotrādi, viss pārņēma grūti aprakstāmas kopības sajūta, bija sajūta, ka tas, kas notiek, ir īsts brīnums. Visi saprata, cik svarīgi ir turēties kopā, un viņi turējās kopā. Katru dienu viņi satikās, kopīgi ieturēja maltītes, līksmībā un sirds vienkāršībā. Viņiem radās milzīga spēja viens otram piedot, un viņi raudādami stāstīja viens otram par saviem neprātiem, kuru dēļ darījuši citam pāri. Kur nāk gars, tur problēmas nostājas otrajā plānā. Tās neizzūd, bet pārmainās. Tad rodas sajūta, ka viss tikpat kā viss ir atrisināms, ka visam ir kādas alternatīvas, ka tikpat kā nekas vairs nav tikai un vienīgi bezcerīgs, ka kopība ir tad, kad neviens vairs nav zaudētājs, un ka burts nokauj, bet gars dara dzīvi,
kas nozīmē sekošana burtam gan var novest pie ātra rezultātu. Taču visbiežāk tā ir ērtākā ceļa, proti platā ceļa atrašana vai iešana savu baiļu pavadā. Šis ceļš nekad neaizvedīs pie Dieva, pie patiesības, pie labā un skaistā, jo tikai gars dara dzīvi. Par gara klātbūtni veistīja nevis gaidīšana vai tevi mīl, bet spēja pieņemt lēmumu mīlēt pirmajam. Par gara novaišanos liecina, ka izvīdzināšanos ar pasauli tu sāc ar izvīdzināšanos ar sevi. Problemātiski kļūst, ja sākam uzstāt uz to, ka ir tikai viena valoda, kurā evaņģēliju izpaust, kurā runāt par Dieva varenajiem darbiem. Jo vienu uzrunā vārdi, citu klusums, citu māksla, citu mūzika. Valodas ir dažādas, bet vārds, logos, ir viens vienīgs. Ir neskaitāms iespējas, kā veistīt šo stāstu par Dievu, kas kļuvis cilvēks Jēzū, dziedinājis slimos un paēdinājis izsalkušos un bijis to pusē, kuri piedzīvoja netaisnības, Jēzu, kas neļāva viens otram darīt pāri un beigās pats tika sists krustā. Ir tik daudz veidu, kā šo stāstu stāstīt, piedzīvot un aptvert. Padomāsim tagad loģiski. Vasaras svētkos templī dažādu tautību cilvēki bija sapulcējušies kopā un klausējās, kā Jēzus sekotāji viņiem stāst par Dieva varenajiem darbiem. Taču dzirdēja viņus, savās dzimtajās valodās runājam. Neskatoties uz to, ka visiem, kas dzīvo Jeruzalemē, un arī visiem no citurienes atbraukušajiem jūdiem un jūdu ticības simpatizētājiem, bija viena kopīga valoda, kurā tie pavisam tekoši varēja saprasties un bez problēmām sarunāties. Un tā bija impērijas valoda, tā bija grieķu valoda. Tā bija valoda, kas bija izplatusies ar savu kultūru, varu un spēku trijos kontinentos – Eiropā, Āzijā, Āfrikā. Tā bija valoda, kas visu šos tik dažādos tautību un valodu cilvēkus vienoja. Tā bija viņa kopīgā valoda. Visi to prata. Taču Dieva gars, viņš pazobojās par šo impērijas un varas valodu. Jo Dievam ir humora izjūta. Ja mēs pārāk ilgi runājam visu vienā valodā, viņš sāk runāt citādākā. Jēzus mācekļi pilnīgi mierīgi varēja ar visiem šiem daudzu tautību cilvēkiem, gan vietējiem, gan ārzemniekiem, komunicēt grieķiski. Taču svētais gars izvēlējās par Dievu liecināt pilnīgā valodu brīvībā, pilnīgā svētā haosā, nevis visus uzrunāt ar kādu svētu simfoniju, bet kakafoniju pārvērst eifonijā. Dievam nav svarīgi veidi, valodas, ceļi, formas, kādā viņš nāk pie mums. Viņš izvēlas to, kas vislabāk atbilst mums katram. Vasaras svētki mums veistīja, ka tas var notikt mums zināmajos, bet visbiežāk mums pilnīgi vēl nezināmos un arī nesaprotamos veidos. Dieva darbs nav ierobežots noteiktā valodā un noteiktā teoloģijā, kuru vislabāk es saprotu un atzīstu. Arī nenoteiktā baznīcā un skatījumā, interpretācijā vai izpratnē. It kā pastāvēt tikai tā patiesība, kuru mēs vislabāk saprotam. Dieva valstība nav impērija, kurā viss runā vienā valodā. Dieva valstībai nav savu valodu likumu, kā un ko katrs drīkst un kā nedrīkst runāt. Mūsu pašu valodās mēs dzirdam Dieva varenos darbus, teicam, sacīja pārsteigtie vasaras svētku viesi. Dievs ir radošs. Viņa mazotē ir tik daudz veidu, kā evaņģēliju sludināt. Un vasaras svētkos mēs aptveram, ka Dievs savu vēstu vēstīja valodās, kuras nesaprotam un veidos, kuriem nepiekrītam. Tas nozīmē, ka Dievs nāk arī pie katra pie mums. Ar visiem iespējamiem līdzekļiem viņš laužas, novaižas, nāk mums tuvāk un tuvāk, gan tā, kā mums patīk, gan tā, kā mums nepatīk, gan tā, kā mēs saprotam, gan tā, kā mēs nesaprotam, bet vienmēr un visos veidos ar milzīgu mīlestību, ar milzīgu draudzīgumu, kā labs draugs. Dievam nav viena valoda.
jo viņš pats nav viens. No šīs daudzvalodības arī dzīme tā izjūta, ka Dievs nav visiem viens un tas pats, un tāds pats. Ka katram viņš ir kā savējais, kā dzimtā valodā runājošais, un viņš arī ir. Dievā ir daudzi aspekti, veidi, valodas, izpausmes. Un tās kā tādu puzli liekot kopā pirmie kristieši, ar laiku tās visas sakopoja trijos lielos laukumos, kopumos, vai kā viņi toreiz teica, personās, ka Dievs ir tēvs, un Dievs ir dēls, un Dievs ir svētais gars. Trīsvienība. Un visi šie aspekti, veidi, valodas un izpausmes ir kā tāds vienots veselums, kā vienu dziesmu dziedošu perfekts koris, kā dejā savijies dejotāji, ansambls, kā viens otru mīlošie, kā viens otru saprotošie. Un vēl, it kā ar to vēl nebūtu gana, ar laiku kļuva skaidrs, ka tam visam ir kaut kāds nolūks, ka tas viss kaut ko rada, ka kaut kas tik daudzveidīgs, daudzvalodīgs un reizē absolūti vienots un sevī katru savu daļu bezgalīgi mīlošu un pieņemošu, kad kaut kas tāds novaižas, tuvojas, nāk, tad šī kopība multiplicējas, pārnesās, pāriet arī uz mums. Rodas tas, ko tagad mēs tevējam par draudzi. Draudzi rodas visur, kur starp cilvēkiem kaut kas tāds notiek. Kur novaižās vasarsvētku gars, tur rodas draudze. Starp diviem un trijiem, septiņiem vai vienpadsmit, starp simtiem vai tūkstošiem, bet varbūt Dieva nolūks ir arī vai starp miljardiem. Nevarētu tā būt. Trīsvienības svētkos, tam, kas formulējas, tam, kas notiek vasaras svētkos, tam varbūt varētu būt tik liels nolūks. Šī nolūka dēļ ir vērts. Tāpēc evaņģēlijs tiek sludināts un sakramenti izdalīti, tiek mielasti svinēti un tiek sirdis citam atvērtas, tādēļ kopā tiek raudāts un smiets. Šī ticība, kas runā cerības, drosmes, apņēmības un reizē arī nedrošības, neziņas, šaubu un neticību valodās tā, kā katram vajag, tā kā katrs dzird. Taču kas vasarsvētku dienā notika tālāk? Pēc tam apustuls Pēteris uzrunāja visus klātesošos. Pēc īsiem ievadvārdiem par to, ka notiekošais ar daudzajām valodām un ka katram otra dzimtā valoda stāsta par Dievu varniem darbiem, ka katrs otram šajā dzimtajā valodā to dara, tas viss ir Dieva gara izliešanās un brīnums, kā jau senie pravieši rakstījuši, to viņš sākumā pateica, un tad viņš ķērās vērsim pie ragiem un negaidīt asi. Konfrontējoši pavēstīja, ka jūs, jā, tieši jūs, ar noziedznieku rokām, ar Poncija Pilāta kilveru rokām, esat piesietuši krustā Jēzu. To pašu Jēzu, ko Dievs ir atbalstījis ar vareniem darbiem, brīnumiem un zīmēm, un tagad Dievs viņu ir uzmodinājis, jo nāve viņu nespēja paturēt. Un viņš ir sēdies pie Dieva rokas, paaugstināts, un tā ir absolūti pārviesnoša zīme, ka jūs piesitāt krustā to, ko Dievs ir licis par Kristu un Kungu, par Mesiju un Kyrios. Šī apsūdzība bija ļoti sāpīga. Tā izteikta toreiz nozīmīgo tiem cilvēkiem tēvu sistēmā aizskāra un izkustināja visus viņu dziļumus. Īsos vārdos Pētera sacīto var apkopot tā, jūs esat grēkojuši pret mīlestību. Pēc šiem vārdiem iestājās baisa klusums. Varbūt daudz raudāja, varbūt daudzi sāka pārņemt grūti aprakstāmu nožēlu, varbūt daudzi sāka kaut ko aptvert, varbūt daudz iekšēji kliedz nē, varbūt citi iekšēji aptvēri jā. Varbūt tas bija īs, varbūt tas bija stundām ilgi. Līdz nebija vairs nekā cita, kā tikai vienīgs jautājums. Ko lai mēs darām? Un Pēters teica, atgriezieties no grēkiem. Un vai jūs ik viens to pat kristīti Jēzus Kristus vārdā grēku piedošanai?
un jūs saņemsiet Svētā gara dāvanu, jo šis ir apsolījums jums, jūsu bērniem un visiem, kas vēl ir tālu, ko pieaicinās Kungs, mūsu Dievs. Kaut kādā mūsu katra dzīves brīdī, it īpaši, ja mēs ejam apzinātu garīgu ceļu, it īpaši, ja mēs meklējam ceļu pie sevis, meklējam sevi izprast, meklējam Dieva klātbūtni mūsos, kaut kad pienāk brīdis, kad mēs apveram to, kas ir mūsu katra dzīvē tie ievainojumi un plaisas, tās sāpes, par kurām mēs padaram atbildīgus citus, paši to nemaz neapzinoties. Šī atskārsme bieži notiek tikpat negaidīti, neparedzēti, kā Jēzus mācekļiem vasaras svētku rītā, kā Pētera uzrunātajiem izrēliešiem. Jo mūs veido svētība un grēks. Bet grēks nav nekas cits kā tas, kas ir nodarīts mums. To veido mūsu bērnības lielākie ievainojumi, kas ir kā vienmēr paliekošas plaisas mūsu dzīves platē. Dziļa švīka šķērsām visam. Jūs atceraties vinilu plats. Ja tajās bija švīka šķērsām visai platē, tur neko daudz nevarēja darīt. To nevarēja vairs savabot un atjaunot, vai tā atkal būtu kā jauna. Mums katram ir jāapzinās, ka neviens to mums nav bez šādas plaisas, bez šādas dziļas švīkas, kas iet šķērsām visam, kas mēs esam, ko mēs daram, kā mēs izpaužamies, ko mēs izvēlamies, kur mēs sevi iegūdam. Tā ir dziļa plaisa pāri visai mūsu dzīves platei, un kristietības valodā mēs to saucam par grēku. Šo plaisu dēļ, kas katrā cilvēkā, arī tika sists krustā Jēzus Kristus. Kamēr mēs šo plaisu neapzināmies, tā ir aktīva. Kamēr mēs neaptveram, kas ir šī plaisa, tā darbojās un mūs nodarbina, un tā pievelk, kā melnais caurums mūsos, lielu daļu mūsu dzīves enerģijas. Un šī plaisa mūs katru, gan individuāli, gan varbūt arī kā kopienu, no upuriem dara par varmākiem. To, kas nodarīts mums, mēs neapzināti nodaram citiem. Jo šī plaisa patiesībā ir neizturama. Kaut kas, kas radies mūsu dzīves sākumā, ko mēs neesam varējuši panest un izturēt, tā ir neizturama bijusi toreiz, un tās dēļ arī mēs šodien šad un tad kļūstam neizturami. Tāpēc mēs neapzināti ap šo neizturamo it kā uzceļam aizsargu mūri, lai sevi aizsargātu, lai kaut ko varētu darīt, vai mēs tiktu mīlēt un pieņemt. Un tur, kur ir tie mūsu aizsargu mūri, tur ir paslēpti mūsu dziļāki ievainojumi. Šos mūris var saukt arī par ēnām, kuras pie mums pieaugušajiem visbiežāk izpaužās kā tādas apzinātas vai neapzinātas prasības apkārtējai pasaulē, vai tā remdē mums tās vajadzības, kuras mums nav spējusi remdēt un dot mūsu ģimeni. Tagad to, kas mums nav ticis dots, mēs pieprasam no apkārtējiem. To, kas nodarīts mums, mēs neapzināti nodaram citiem. Mēs nepārtrauktu atkārtojam, un mēs tādā veidā kļūstam no upuriem par varmākām. Patiesībā tas arī ir īsā versijā lielākais visu postu, ko cilvēki citam nodara avots. Mēs esam ļoti labi cilvēki. Mūs veido svētība. Atceramies to. Mūs ir radījis Dievs. Tāpēc jau mēs tiekam kristīt, lai mēs to mūžīgi atcerētos. Un ka mēs nesam un bieži vien tik redzam, tik starojoši, tik pārliecinoši viņa tēvu. Tik bieži ir tā sajūta, ka mēs skanam kā visskaistākā, vispatiesākā mūzika, kādu vien ir iespējama. Mēs tiecamies uz savu iespēju virsotnēm. Tikai ik pēc zinām laika, atkal un atkal notiek kaut kas tāds, ka mūsos iedarbojās šis ievainojums, šī plaisa platē. Pētera asā runa vasaras svētkos sagrāva šos mūrus un izkvīdināja šīs ēnas. Tā pamodināja šajos cilvēkos milzīgu potenciālu. Piepeši kā brīnumā viss kļuva tik skaidrs. To, ko Dievs ir mums sūtījis, mēs esam piesietuši krustā.
Mēs esam grēkojuši pret mīlestību. Mūsu dzīves modelis ir bijis liekulīgs. Piepeši vai pamazām cilvēks sajuta savus ciļos ievainojumus. Nosauc tos vārdā apzinājās. Jo tikai tas, kas ir nosaukts vārdā sajusts un apzināts, var tikt transformēts un dziedināts. Un pamazām katrs no viņiem sāk atgriezties savās īstajās mājās. Jo tikai tad, kad mūsu dzīve tiek tā satricināta kā izraeliešiem vasaras svētku dienā un sāk veidoties gandrīz varbūt pat no jauna, kad notiek šī atgriešanās no grēkiem, šī piedzimšana no jauna, mēs beidzot sākam piezemēties tajā, kam mēs patiešām piederam, kas ir mūsu īstā dzīve, īstā zeme. Jo no mūsu dzīves spēks vairs netiek tērēts un notērēts, vai mēs sevi sargātu, vai mēs censtos būt mīlēti, vai mēs censtos būt pieņemti, un piepeši ir tā, kā saule būt uzvakus. Beidzot var skanēt īstā manas dzīves melodija. Sava melodija paliek skanēt vienmēr arī mūsu dzīves platē. Tur ir kāda melodija. Arī tā dziļā švīka šajā platē nekad neizūd. Bet mēs zinām, kur tā ir un kad tā būs, un pēc kā var pateikt, ka tā tuvojas. Taču tad, kad mēs esam sākuši nokāpt tajā plaisā, mēs pamanām, ka šī plaisa ir līdzīga kanjonam. Es nezinu, vai jūs varat to iedomāties, varbūt esat redzējuši kaut kādas bildes vai fotogrāfijas, bet kad tu esi nokāps dziļāk kaut kādā aizā, un kad tu skaties uz tiem atsaktajiem iežiem aizas sienās, un tu kāp vajā, tad patiesībā tās līnijas sāk mazliet līdzināties vinila plates mūzikas cilviņiem. Līdzībās runājot, tās ir mūsu dziļākās dvēseles līnijas. Tās sāk skanēt. Jo mūsu lielākie ievainojumi un vājības ir tā vieta, kur Dievs var ienākt visvairāk, vistiešāk, vislabāk. Un visur tur, kur mēs nokāpjam savā dzīves aizā, savā plaisā, kur mēs sākam mācīties to melodiju, kas tur izvīta caur tiem iežiem, kad mēs iepazīstam savu plaisu un vairs nevēlamies ar saviem neapzināt veidotajiem aizsargmūriem citus ievainot, tad mūsos aug mīlestība. Gan pret mūsos katrā esošo iekšējo bērnu ievainoto, bet arī pret šo bērnu katrā citā cilvēkā. Jo iespējas, ko rada otrs cilvēks, nav viņa novūks, nav viņa dziļākā būtība. Un tad mīlestība sāk pieaugt geometriskā progresijā. Un dziļāki ievainojumi tiek izdziedināti un pārvērsts ēns gaismā. Tās kļūst par harismu, par žēlstības starojumu, par labvēlības un draudzīguma starojumu cilvēkā. Jo mūsu katra patiesā būtība ir Kristus, viņa gars, nevis mūsu ievainojumi un ko tie ar mums izdarījuši. Un no šīs atziņas, kas izraeliešiem rodās vasaras svētku dienā, tad arī dzimst tas, kas ir draudze. Kopiena, kurā cilvēki ir kristīti ne tikai ar ūdeni, bet kļūst kristīti ar svēto garu. Mīlestības pārņemt viens pret otru un pret katru. Un ik pa brīdim, vai ko viņi darīt, viņi apjauš, ka viens otru dziļi mīl. Kā trīsvienībā, kā dejā, kā ģimenē, kā draugu starpā, kā mīlestībā, kas vairs nevar beigties, jo to vairs nekas nevar nomākt, to vairs nekas nevar izbeigt. Un es zināšu, ka mīlestība nav tikai žēlsirdīga, tā varbūt arī izaicinoša. Tāpēc dzīve ir neparasts ceļš. Tu nekad nezini, kas vēl var būt. Tumsa var pārvērsties gaismā. Un tev pat nekas nav jādara, it kā. Tikai jāiet, redzīgi, dzirdīgi, drosmīgi. Arī tur, kur sākas grambas un dubļi, ir jāiet, un nekas nav jāapiet.
Kā salve iziet no mākoņiem, tā ik pa brīdi novaižas gars. Mēs nezinām, kad un nezinām, kā, bet tad, kad tas notiek, kļūst pilnīgi skaidrs, viss ir bijis tā vērts un viss vēl tikai būs. Bezgalīgs gara lauks priekšā. Nu tad, kā jau reiz teicu, minamies tajā iekšā. Āmen. Kristu atbrīvo.
Mēs lūgsim Dievu. Kungs Dievs un Tēvs, Tu, kas esi viss radītājs, no kura mēs nākam, kurš mūs veido savos dziļumos, Tu, kurš mūs dari par saviem bērniem un uztur visus savā neizmērojamā žēlstībā, Tu, kurš izvais savu garu pār visu, kas dzīvo, lai viss, kas dzīvo, var teikt Tavu vārdu, lai var liecināt par mīlestības pieredzi. Visa radība Tev pagodina, un mēs Tev pateicamies par šo dienu. Par šiem svētkiem, bet arī par visiem tiem brīžiem mūsu dzīvēs, kur mēs īpašā veidā piedzīvojam Tavu klātbūtni kā svētkus. Kā kaut ko tādu, kur mēs piedzīvojam Tavu svētību, Tavu žēlstību, veidos mums zināmajos un arī nezināmajos. Mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mūs sapulcinājis kopā šodien. Dievs Kungs, mēs Tev pateicamies. Kungs Jēzu Kristu, Tu nesi pasaules grēkus. Tu esi mums caur savu krusta nāvi un augšām celšanos dāvājis dzīvību. Tu esi Kungs pār visu, nevien šajā, bet arī nākamajā pasaulē. Kungs Dievs svētais gars, Tu apgaismo un vadi visus Tavus ticīgos. Un modini cilvēces vidū tautu, kurā reiz piepulcēsies visa cilvēce, Tev kalpot ticības, mīlestības spēkā, kalpot cit citam, būt kā labi draugi, paklausībā mīlestībai. Un tā Tu uzcel savu svēto baznīcu. Svētais trīsvienīgais Dievs, Tu esi mūs izredzējis katru cilvēku šajā pasaulē vēl pirms pasaules radīšanas. Tu esi atvestījis mūs caur savu dēlu un esi ļāvis mums iepazīt un saprast Tavu nolūku, Tavu gribu, tās noslēpumu, kura līdzdalībnieki mēs esam. Paklaus mūsu mīļais Kungs un Dievs! Tu esi veidojis savu baznīcu par savu miesu, kuras galva ir Kristus. Tu esi mums devis Dieva bērnu garu un mūs darījis par mantiniekiem, Tavai valstībai, par svētā garu mājokvu, par Kristus līdz mantiniekiem. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs pieņem, Tu mūs mīli, Tu mūs uzturi. Tavās rokās, Kungs, mēs gribam likt cilvēkus, kurus vismaz kāds no mums katru mīl, zina, pazīst. Mēs Tavās rokās gribam likt cilvēkus, kas mums ir uzticēti, nevis vai mēs katrs atsevišķi pa vienam par viņiem lūgt, bet mēs visi kopā, kas turamies kopā. Tavās rokās, Kungs, mēs liekam arī tos, kas mums ir katram nozīmīgi un tuvi. Par viņiem mēs šajā brīdī iedomājamies. Viņus mēs liekam Tavās rokās. Bet mēs aizlūdzam par tiem, kas mums ir uzticēti, kā draudzēji. Mēs, Dievs, Tevi lūdzam par Mareku, viņam atgūstoties pēc traumas, par Paulu, Dāvi, Andru, Hertu. Lūdzam par Madaru, Jāni, Gustavu, Baibu, par augas ģimeni, viņiem bērniņu gaidot. Mēs lūdzam par Aneti un Annēju, par Uģi un Agritu, par Lenāru, Kristīni, Anitu, Ūdi. Mēs lūdzam par Ilzi un Normondu,
par Annu, Daci, Laimoni, Inesi, par Katrīnu un viņas gaidāmo bērniņu. Mēs lūdzam par Rihardu, Airisu, par Elīzu, par Rasmu, par Anitu, par kādu cilvēku viņa dzīves problēmās. Mēs arī lūdzam par mužībā saukto Indru, Irbi. Dieva rokās mēs arī liekam to ļoti, ļoti daudzo zvaigžņu bērnu vecākus, kuru bērniņi šodien tiks apglabāti šeit dvēseļu dārzā. Mēs pieminam viņus, kuri ir saukti mužībā, bet jo īpaši mēs lūdzam par viņu vecākiem, gan tiem, kas atnāks, gan arī tiem, kas nebūs šeit klāt, par viņu ģimenēm, par visiem, kurus ir skāris šis zaudējums. Mīļais Dievs, mēs Tevi lūdzam par mūsu draudzi. Lai tā ir vieta, kurā Tavs gars var vienmēr būt klātesošs, daudzos un dažādos veidos, kur Tavs gars tiek izliets, kur mēs kopā smejamies un kopā raudam. Tavās rokās, Kungs, mēs liekam Tavu baznīcu, mūsu baznīcu šeit Latvijā, bet arī ārpus Latvijas. Tik daudzās un dažādās konfesijas, draudzes, visu to milzīgo savijumu, to kopumu, kas Tava baznīca šajā pasaulē ir. Gan tajos veidos, kur mēs to atpazīstam, gan tajos, kur vēl nemaz nenomanam, ka tā jau dzimus. Tavās rokās, Kungs, mēs liekam visus, kas Tavā baznīcā kalpo, to vada, to iedvesmo, Tavu darbu mūsu vidū. Mēs lūdzam, Kungs, arī par mūsu zemi, par mūsu tautu, par mūsu nāciju, par mūsu sabiedrību. Īpaši, Kungs, mēs šajā dienā lūdzam Tavu svētību darbā un kalpošanā jaunievēlētajam valsts prezidentam Edgaram Rimkevičam. Mēs lūdzam Tavu svētību visā tajā, ko viņš var darīt un darīs Latvijas labā. Visas lietas, Kungs, mēs liekam Tavās rokās. Tev uzticam katrs sevi un lūdzam, dod ar vien mums gara spēku, kur mīlestība pārspēja naidu, kur draudzīgums pārspēja distancēšanos, kur Tavs gars vienmēr visam cauri vaužas, izvaužas un novaižas. Paklausi mūsu mīļais, Kungs un Dievs. Palīdz mums mūsu uzticamais pestītāji un glābēji, kad dzīvojam Tavā mīlestībā, mirstam Tavā žēlastībā, kapā dusam Tavā mierā, ceļamies augšā caur Tavu spēku un iemantojam mūžīgo dzīvi Tavā valstībā, kur Tu līdz ar Tēvu un Svēto garu viens paties Dievs dzīvo un valdi augsti teicams mūžīgi. Thank you.
Tas kungs ar jums. Paceliet savas sirdis. Sacīsim pateicību Dievam mūsu kungam. Tā ir labi un tā piederas un ir svētīgi, ka Tev, Kungs, svētais, visuspēcīgais Tēvs, mūžīgais Dievs, visos laikos un visās vietās pateicamies caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu, kādēļ Tu mūs saucē, mūsu grēkus mums piedod, un mūžīgu svētību apsovī. Tāpēc mēs līdz ar visiem eņģeļiem un debesu pulkiem slavējam Tavu godību dziedādami. Mūsu kungs Jēzus Kristus, tadī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās, pārvauza un deva to saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet. Tā ir mana miesa, kas par jums to dot. To dariet mani pieminēdami. Tāpat viņš arī ņēma biķeri pēc vakarēdiena, pateicās, un tiem to deva sacīdams. Ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem to pizlietas par grēku piedošanu. To dariet, cikārt jūs no tā dzerat, mani pieminēdami. Mēs Tev piesaucam, žēlīgais Debesu Tēvs, svētī svēto mīlestu visiem, kas Te pie Tava galda sapulcēti no šīs maizes sēdīs, un no šī biķera dzers, un ar to saņems Tava dēva miesu un asinis pēc viņa apsolījuma. Cikārt jūs no šīs maizes sēdat un no šī biķera dzerat,
Pasludiniet tā kunga nāvi un augšām celšanos tie, kams viņš nāk. Tā kunga miers vai ir ar jums visiem. Sveicināsim citu ar mieru sveicienu.
mūsu Kunga Jēzus Kristus miesu un asins, ko saņēmām, lai palīdz mums dzīvot un stiprina mūsu ticību mūžīgai dzīvībai. Dieva miers vai ir ar jums visiem. Cietam kungam, jo viņš ir laipnīgs, aleluja. Mēs lūgsim Dievu. Tu, Kungs, mūsu Dievs, svētī, lai no šīs sakramenta saņemšanas, no Tava mīlestības un no mūžīgas svētās trīsvienības un šīs vienības Tevī un šīs vienības, kuru Tu nesi mūsos, no šīs vienotības, ticības Tai, lai uzplaukst pestīšana mūsu miesā un dvēselē. Bet ne tikai pie mums katra pa vienam, atsevišķi, jo tāpat kā Tu, Kungs, neesi viens, bet trīs. Tu neesi matemātika, bet trīs, kas savijušies kopā nedalāmā vienībā, tā arī mēs visi esam mēs kopā. Mēs lūdzam par pestīšanu mums, cilvēcei, šai pasaulē. Tāpēc mēs ir tīpaši aizlūdzam par tām vietām, kur cilvēki viens otram dara pāri. Jo īpaši mēs lūdzam par Ukrainu un tās uzvaru šajā laikā. Dievs Kungs, mēs Tev lūdzam, lai Tava pestīšana, lai Tavas mīlestības liecība, lai tas, ko Tu dari no paša iesākuma ar katru no mums un visiem kopā, lai tas ved šo pasauli pretī tās mērķim un piepildījumam, tādai dzīvē, kas ir Jēzu Kristu. To lūdzam caur mūsu Kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību. Dievs Kungs, vai Tevi svētī un vai Tevi pasargā. Dievs Kungs, vai apgaismo savu vaigu pār Tevi un vai ir Tev žēlīgs. Dievs Kungs, vai paceļ savu vaigu uz Tevi un vai dod Tev
lūdzu, sēdieties. Mēs bijām kopā un esam kopā joprojām Trīsveidības svētku dievkalpojumā, lai Dieva svētība ir ar katru no jums un šajā dienā, šajā laikā, šajā vasarā, lai gars jūs paceļ, nes jūs augšup, lai gars jūs piepilda un vai jūs katrs savā veidā garam atveraties. Šodien, kā jau pēc katra dievkalpojuma, viesmīlības brīdis, sadraudzība vai kafejnīca draudzes centrā, kur mēs varam vēl pabūt kopā. Nākamā svētdienā, kā jau katru svētdienu dievkalpojums pulkstens 11. Un nākamā svētdienā arī ar mums būs iesveicis mācības grupas dalībnieki, bet nākamā svētdiena pēc dievkalpojuma medus svētki, jo, kā jūs jau zinat, uz mūsu draudzes centra jumta ir urbānais bišu dārs, un medus Bībelē daudzkārt pieminēts kā svarīgs saldums, medus kā varbūt arī zīme, simbols Dieva žēlastībai, Dieva labvēlīgumam, Dieva draudzīgumam, un tāpēc nākamā svētdiena pēc dievkalpojuma medus svētki, kur varēsim noteikti arī nogaršot mūsu Tornikauna medu, jo šogad medus esot daudz ātrāk nekā citus gadus, bija tas ļoti aktīvas, dzerot ūdeni te no mūsu šļūtenēm ļoti izslāpušas un daudz, daudz darbojās, tā kā nākamā svētdiena medus svētki. Gribu pateikt arī, ka mēs esam sākuši mūsu draudzē līdztekus mūsu ierastajai svētdienas skolai reizi mēnesī, arī svētdienas skolu īpašiem bērniem, bērniem ar dažādiem garīga rakstura traucējumiem, arī bērniem, kas ir paliatīvā aprūpē, un arī šāda svētdienas skola notiks mums reizi mēnesī turpmāk. Paldies jums visiem, paldies Ingūnai, paldies Lindai par mūziku šajā dievkalpojumā, paldies visiem daudzajiem iesaistītajiem, kuru kalpošanas dēļ šis dievkalpojums iet ēterā un daudz varēs arī pēc tam viņu noskatīties. Paldies visiem analogajiem un digitālajiem perminderiem. Paldies visiem, kas ir darbojušies, vai mēs varētu justies šeit baznīcā šodien labi. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku.
uz priekam pastāvēt. Te ir mājas mīlestībai cerībai, te būs mieram pastāvēt, te būs priekam pastāvēt. Te ir mājas mīlestībai cerībai, te valda priekam.